Ķegumā piesaistot biedrības Zied zeme Eiropas fondu līdzekļus, gan atvēlot vairāk kā 10 000 latu no pašvaldības, uzsākta parka pie Ķeguma tautas nama labiekārtošana. Kā norāda pašvaldības pārstāvi, šobrīd nozāģēti vecie un satrūdējušie koki, un pavasarī plānots darbus turpināt. Pavasarī ir plānots veidot jaunus celiņus, ja tā, celiņi arī bija daļa iegrimuši zemē, ja teiksim plāksnes vai tur citas ir plāksnes, kas ir degradējies materiāls, teiksim, ja, un tā tad tiks atjaunoti jauni šie celiņi. Darbus pie parka labiekārtošanas plānots pabeigt nākamā gada maijā. Savukārt ilgstošāki darbi plānojas vienā no Ķeguma rūpnieciskajām zonām, kas atrodas dzelzceļa malā. Pašvaldības pārstāvi informē, sākotnēji šajā zonā plānots uzlabot ūdens saimniecību un pēc tās veikšanas sakārtot arī brauktuves stāvokli. Tas esot viens no soļiem, kā novadā sekmēt un atbalstīt uzņēmēju darbību. Mēs pieņemam lēmumu, ka ir nepieciešams šis zināms atbalsts, lai nebūtu jābrauc tur ar to mašīnu pa bedrēm, ja, tad vadājot materiālus un tā tālāk. Tātad mēs pieņēmām lēmumu šo ielu atjaunot, ar domas lēmumu ir noteikts ielas status tam zemes gabalam, bet ņemot vērā, ka mums ir arī paredzēta ūdensaimniecības projekts, ja, tātad, kur tai teritorijai pārējošās trases ir kanalizācijas ūdensvadē ir atjaunojums, tad mēs šai ielā izveidojam tādu pagaidu risinājumu, ja, tātad ar šīm dzelzbetona plātnēm. Ir izbūvēta braucamā daļa, bet perspektīvā ir plānots tātad veikt projektēšanu, ja pilnvērtīgi ielas izveidē. Ja, tas nozīmē arī lietas kanalizāciju un apgaismojumu. Tomēr pagaidām neesot iespējams precizēt, cik ilgs laiks būs nepieciešams darbu veikšanai, jo sākotnēji notiks izpētes darbi ūdens saimniecības ietvaros un attiecīgi tālākas darbības notiks saskaņā ar paredzētajiem termiņiem. Darbus plānots uzsākt nākamgad. Dati Stribocka, Laura Liepiņa, Artis Supe, Ogres televīzija.